Mīlestība un patiesība. Kādas saites tās vieno? Mēs esam cieši saistīti, pirmkārt ar sevi, ar savu būtību, un arī ar pārējo pasauli, ar līdzcilvēkiem, ar sabiedrību. Kur ir mūsu vieta šajā pasaulē? Kā mums katram atrast savu patieso aicinājumu un vietu? Kā sasniegt savu dzīves piepildījumu, mīlestību? Kādi šķēršļi gan mūsu sirdī un prātā sastopamie, gan ārējie aizķēso mūsu ceļu pie Dievu? Šie jautājumi ir mūsu dzīves sastāvdaļa. Svarīgi mūsu ceļā uz svētumu. Meklēsim šajā raidījumā kopā atbildes uz šiem jautājumiem. Ieklausīsimies, ko Dievs mums vēlas pateikt ar visu, ko sastopam savā dzīvē. Lai mūsu sirds un prāti atveras mīlestībai un patiesībai. Raidījums mīliet cits citu. Lai top slavēts Jēzus Kristus, esiet sveicināti, dārgie radio klausītāji. Šoreiz atkal studijā esam mēs, Aigars un Jānis. Aigars un Jānis. Un mēs šodien sākām sezonu, un es vispār ceru, ka mums izdosies turpināt, ka mums izdosies tiešām veiksmīgi to turpināt, un ka mūsu sadarbība turpināsies. Jā, bet viņi jau turpinās trešo sezonu, man liekas, tas ir pozitīvi. Jā, tas ir pozitīvi, jā, un ir dažādi objektīvi apstākļi, kad mēs kādreiz, kad Jānis netiek, un tas ir pilnīgi normāli, un tāpat kā arī ir pilnīgi normāli, ka es gribu, lai mums šī sadarbība turpinātos. Jā, un katrā ziņā, kad arī Jānis nav klāt, viņš arī dara svētīgas lietas, un jā, tas, kur nu Dievs viņu ir ielicis, un gan ģimenē, gan arī palīdz cilvēkiem, un lūk, un par šo palīdzēšanu cilvēkiem, es domāju, ka jūs jau esiet jau pamanījuši jau tieši, mēs šajā raidījumā esam runājuši, kā palīdzēt cilvēkiem, un pamatā jau bija lielāko tiesu šis raidījums ir kā palīdzēt sev, kā mums palīdzēt pašiem sev. Un šodienas tēma ir tāda, par kuru es ceru, mēs tomēr turpināsim, un tiešām turpināsim, tāpēc, ka mūsu šodienas tēma ir domāšanas māksla, un es ceru, ka mēs, man šķiet, ka par to domāšanas mākslu ir, nevar viņu iekļaut vienā raidījumā. Noteikti. Jo noteikti. Tā ir, tas ir ļoti plašs temats, un jāsaproti tas, ka tas, kā mēs domājam, ietekmē gan mūsu pašu dzīvi, katra mūsu paša dzīvi, un ietekmē apkārtējo cilvēku dzīvi, un tas var ietekmēt arī sabiedrību. Es domāju, ka tas ir pavisam nopietni, un ka tas var ietekmēt arī visu sabiedrības dzīvi, un es domāju, ka vēsture to ļoti daudz, ir mūsu vēsturiskās liecības, vēsture to ļoti daudz rāda, un tas attiecās arī uz šodienu. Un es domāju, ka ņemot vērā visus šos apstākļus un sevišķi šoreiz šajā Covid laikā un visās šajās, arī šajos konflikta situācijās, kas ir izveidojušās, es domāju, ka tas ir ļoti būtiski. Un es vēlētos sākt šo raidījumu ar tādu kā līdzību. Es domāju, ka arī tu, Jāni, esi dzirdējis tādu, es pieļauju, ka esi dzirdējis arī savā virzienā kādreiz bērnībā, skolas laikā. Nu, vismaz es esmu dzirdējis tādu teicienu, nu domā ar galvu, nu domā Jā. Loģiski. Jā. Nu domā, nu izmanto savu prātu. Mm-hmm. Un lūk, un man šķiet, ka lūk šis it kā jā, tas ir ļoti pareizs aicinājums. Bet lielai daļai cilvēku, kad mēs šo sakam, es mēģināju tā domāt, ar ko es to varētu salīdzināt. Un man ienāca prātā tāda doma, iedomāsimies cilvēku, kurš zin, ka ir automašīna, bet viņš nekad mūžā nav sēdējis pie automašīnas stūres. Jā. Cilvēks, kas zina, ka ir karte, bet viņš nekad savā mūžā nav paņēmis rokā karti. Mm-hmm.
Viņam ir nojausma par kaut kādu mērķi, kur viņam vajadzētu nokļūt. Bet viņam ir tikai tāda mazliet tāda nojausma, ko viņš vēlētos un tā tālāk, bet viņš nezin ceļu. Viņš neprot braukt ar automašīnu, viņam nav kartas. Un lūk, man šķiet, ka lielai daļai cilvēku šis aicinājums domāt ar galvu, izmantot prātu, domāt loģiski, lielai daļai tas ir apmēram tāpat kā lūk šim cilvēkam, kurš nekad nav turējis rokā karti, kurš nekad nav sēdējis pie automašīnas stūres. Tas ir apmēram tā kā lūk šādam cilvēkam mēs teiktu, sēdies mašīnā, ņem karti rokā un dodies uz savu mēķi. Un lūk šis... Lūk, tieši tā, šis aicinājums izmantot prātu, man šķiet daudziem, ļoti daudziem tieši tā tas arī ir labi, izmantot prātu. Tas ir ļoti, ļoti pareizi, ļoti pareizs aicinājums, bet kā mums nonākt pie šīs metodes, kā to lietot, darīt? Tieši kā, logiku, tu domā? Kā vispār lietot prātu? Kā lietot savas intelektuālās spējas? Tas, kas mūsos ir ielikts. Jā. Un es šodien gatavodamies uz šo raidījumu, vispār man šis laiks pagāja ļoti, arī šis laiks, kas ir starp šīm sezonām vasara, man viņš ļoti daudz pagāja, gan sarunās ar cilvēkiem, gan cilvēki arī nāk pie manis ar šiem jautājumiem, gan klausoties un lasot dažādas lekcijas, kas skar gan garīgo dzīvi, gan arī psiholoģiju, kas skar arī šo domāšanu, un es šodien, piemēram, arī noklausījos, starp citu, pirms kādām 3-4 stundām es klausījos vienu YouTube lekciju, tas ir Lampa 2021, kur šis, ne lekcija, tā ir tāda, nu, Lampa, kā zināms, pasākums, tas ir tāds pasākums, ja, kur sanāca kopā psihologi runāja, un, piemēram, tēma bija trauksme un domāšanas kļūdas. Un lūk, un šeit es domāju, ka arī ļoti labi parāda, ja mēs runājam par domāšanas mākslu, tā tad nepietiek tikai domāt, bet ir jāprot domāt. Ja mēs domājam par, runājam par domāšanas kļūdām, tā tad skaidrs, kad mēs savās domās pieļem kļūdas. Lūk, un tā ir tā lieta, par ko man gribētos parunāt. Jā. Par ko man gribētos parunāt. Tieši par to, kur mēs pieļaujam šīs kļūdas, kur mēs katrs šīs kļūdas pieļaujam, gan attiecībā uz to situāciju, kur mēs esam, attiecībās ar cilvēkiem, un galu galā, kur mēs arī pieļaujam kādas kļūdas, vērtējot to, kas notiek mums apkārt. Nu, jā, kā jau tu minēji raidījuma sākumā, ka šis noteikti nav temats, kuru mēs varētu izrunāt vienā raidījumā, ka tas ir kaut kas, par ko mēs varam turpināt runāt arī nākošais raidījumus. Vispirms es vēlos nosūtīt tādu sirsnīgu sveicienu mūsu klausītājiem. Paldies, ka jūs esat Radio Marija, paldies jums, ka jūs esat ar mums un ka mēs esam priecīgi un pateicīgi ar Aiguru Dievu, ka mēs varam būt šeit un veltīt vēl vienu sezonu jums, un mēs tiešām ceram, ka tas, ko mēs šeit kopā ar Aiguru darīsim, ka tas nāks par labu gan mums, gan jums, un ka būs visi jauki. Runāt par šīs dienas tēmu, tātad par domāšanas mākslu, kā veidojas mūsu uztvere, jā, tas, ko es no savas puses varu pateikt, ka tas ir ļoti tiešām komplicēts temats, ļoti sarežģīts, jo mēs uz viņu varam skatīties no dažādiem, tā kā, no dažādiem rakursiem, un pirmais, ko es vēlos sākt, tas ir tas, kad nepriekš vienu no mums nav noslēpums, kad tad, kad mēs piedzimstam, tad sāk veidoties pamatā mūsu psihe, ja? Respektīvi, tad, kad bērns ir mammas puncī, tad jau viņam genētiski veidojas kaut kāda noslieca uz to, kāda viņam būs domāšana, kā viņš uzvedīsies savā pieaugušajā dzīvē, tad ir kaut kāda genētiskā tā predispozīcija. Tāpat ir genētiskā predispozīcija noslieca uz to, teiksim, vai cilvēks slimos vai neslimos, ja?
vai viņam būs tendence biežāk saslimt, vai viņam būs stiprāka imūnsistēma un tā tālāk. Un mēs varam teikt, tātad, ka pirmais ir tas, ka ir ģenētiskais faktors, kas zināmā mērā nosaka to, kāda mums būs psihes attīstība. Ne pa velti ir bērni, kas piedzimst ar tiem pašiem Dauna sindromiem, jo viņiem tas ir nu, ģenētiskā iemesla dēļ. Ja? Tātad pirmais ir tas ģenētiskais, un otrs ir tad, kad mēs piedzimstam, mūsu psihe, viņa sāk formēties, viņa sāk veidoties. Un vispār mūsdienu pētījumi rāda to, ka cilvēks pat 90 gados ir spējīgs mainīt savu domāšanu. Tā kā tad, kad mēs sakam, ka o, šis cilvēks, viņš jau tāds, kāds viņš ir, viņš nemainīsies, mēs diezgan izsakam tādu ļoti tādu absolutizētu izteikumu. Ja? Mēs gribam absolutizēt cilvēku, var teikt, norakstīt, ka ne, viņš nekad nemainīsies, bet cilvēks arī 90 gados var mainīt savu domāšanu. Jo mums tās neironu saites, kas veido mūsu spēju domāt, viņas gan nomirst, tā ir tā sliktā ziņa, ka viņas mirst katru dienu, kas nozīmē, ka mēs paliekam, ja tā var izteikties, dumjāki, bet no otras puses mēs varam arī viņas, nu, tā kā trenēt tās neironas saites, lai viņas kļūst noturīgākas, ja, un lai mūsu domāšana tā kā attīstītos un mūsu dzīve uzlabotos. Bet tas, ko es tagad pirms muzikālās pauzes ieskicēšu, tas svarīgākais laikam ir tas, ka tad, kad mēs piedzimstam, mums katram veidojas mūsu personības tips. Un šitas ir kaut kas, kas mani ļoti aizrauj, jo personības tips nosaka to, kādu tu dzīvosi dzīvi. Ja? Un mūsu personības tips, viņš nosaka to, kādas mēs veidosim attiecības, kādu mēs meklēsim dzīves partneri, laulāto, kādas būs mūsu profesijas, kas mūs interesēs. Personības tips noteiks to, kā mēs uztversim Dievu. Ja? Nu, ja mēs paņemam, teiksim, personības tipu, kur cilvēks ir narcis. Ja, tad ir narcisistiskais personības tips. Tas nozīmē, ka cilvēkam ļoti svarīga ir uzslava, ka viņam ir ļoti svarīgi, ka viņu izceļ, ka viņš ir pirmajās vietās, priekš viņa ir ļoti nepieņemama kritika, un viņam gribēsies sabiedrībā iegūt zināmu statusu, ka viņš ir citu. Tātad atzīts, pieņemts un novērtēts. Ja? Un iedomāsimies, kā šāds cilvēks veido attiecības ar Dievu. Ja viņam ir veidot attiecības ar cilvēkiem grūti, tad kā viņš veido attiecības ar Dievu? Un šeit mēs atkal varam sastapties ar tiem stāstiem, kur cilvēks saka, o, es pazīstu Dievu, man ar Dievu tik labas attiecības, vai tu pazīsti Jēzu un tā. Bet ja mēs paņemam cilvēku, kuram ir narcisistiskais personības tips, un starp citu bieži vien tie, kas ir viskaļākie, tādi ticības, tādi sludinātāji, kas ir tiešām radikāli cilvēki, ja es runāju par radikāliem, nereti vien viņi arī ir narcisi, jo viņi ar savu darbību grib nopelnīt uzslavu. Neapzināti, protams, neapzināti, ja? Un tad iedomāsimies, kā viņi veido attiecības ar Dievu. Ja? Tas arī ir noteikti tāds attiecību formāts, kur cilvēks sagaida, ka Dievs viņam kaut ko ir parādā, ka Dievam ir viņu jāsvētī, kāpēc Dievs nav izdarījis tā un šitā. Ja? Bet pēdējā lieta, ko es tagad pateikšu, ja, par narcistisko personības tipu, ir tas, ka mums jāatcerās, ka narcists tas nenozīmē, ka viņš ir slikts cilvēks. Nebūt, nē. Viņam ir ļoti daudz labu īpašību. Vienkārši mēs runājam par to, ka katram personības tipam ir savas vājās un stiprās puses, un ir svarīgi saprast, kā es varu savu personības tipu maksimāli integrēt tā, lai es nebojātu dzīvi sev citiem, un lai man ar Dievu būtu attiecībās vislabi. Jā, nu, tu pieskāries tādai lietai, kā morālām vērtējumam, ja narcis nebūtu nav slikts cilvēks, ja. Otrs, tad, kad tu runāji par šo, par šiem sludinātiem, tiem skaļajiem sludinātiem, man šķiet, ka te mazliet arī jāpadomā to, ka mēs, kā sakam, ka mēs sludinām Dievu vārdu, bet patiesībā iznāk, ka mēs sludinām paši sevi, jā. Jo arī šīs garīgās aktivitātes, reliģiskās, es teiktu, vairāk teikšu, varbūt reliģiskās aktivitātes, man negribētu slikt reliģiozitāti, reliģisko kopā tieši ar garīgo, tomēr ir vajadzīgs arī nodalīt,
jā, ko mēs ar to saprotam, un, bet kad var gadīties, ka mēs vienkārši sludinām paši sevi savās reliģiskajās aktivitātēs. Jā. Tā kā, tieši tā. Domāju, ka tas arī ir ļoti svarīgi mums saprast, un es domāju, tagad mēs varam paņemt kādu muzikālu pauzīti, un tad es, jā, es kaut kas man ienāca prātā, ko es mazliet gribēju pateikt, atcerējos, bet to pēc muzikālās pauzes. Dargi radio klausītāji, šis ir raidījums mīliet cits citu, un šeit esam mēs, Aigars un Jānis, un mēs turpinām savu sarunu. Un pirms muzikālās pauzes es iedomājos vienu tādu lietu, patiesībā tāda arī diezgan problemātiska lieta, ko es esmu saskāries, tas ir par šiem psiholoģiskiem tipiem. Mm-hmm. Jo... Nu, tāds piemērs arī man pašam saskaroties ar cilvēku, kurš ir pie manis atnācis un uz sarunu, un viņš pasaka, bet man tāds ir mans psiholoģiskais tips. Mm-hmm. Jā, un, protams, ir mēs mācāmies nošķirt tīri šo garīgo sfēru, mm-hmm. garīgās sarunas sfēru no psiholoģijas, no psiholoģijas. Bet mēs ar to saskaramies, un mēs saskaramies ar to, ka no vienas puses arī mēs tiekam aicināti arī nepsiholoģizēt, tāds iedziens arī ir tajā garīgajā pavadībā, un, teiksim, kā atstāt dievam, kas dievam, ķēzaram, kas ķēzaram savā ziņā, teiksim, psihoterapija un garīgā līdzgaitniecība, bet šo psiholoģiju ir jāzina, un šos mehānismus tomēr ir labi, ka zinām, ka mēs to zinām, un lūk, un tāda, tas ir tas, par ko es esmu pats arī saskāries, bet man ir tāds psiholoģiskais tips, un tev ir, un es zinu arī, kāds tu esi psiholoģiskais tips, un lūk, man viens radinieks ir stipri līdzīgs tev, un savā ziņā cilvēks ieciklējās uz to, un faktiski viņš ieciklējās nevis uz to, ko es nu, tas ir tās tīri mans subjektīvs redzējums, es nevaru pateikt līdz galam, cik tālu cilvēks aiziet arī šajā kontaktā ar Dievu bieži vien, bet kaut kādā ziņā viņš ieciklējās uz to, ka viņš ir salīdzis cilvēks pa plauktiņiem, jā. Tas ir tāds,
Tas ir tāds, tas ir tāds. Un savā ziņā viņš dzīvo arī tādā savā veidā. Burbulī. Jā, burbulī. Un viņam ir ļoti viegli izskaidrot visus procesus un tālāk arī aiziet dažādas konspirācija teorijas un tā tālāk, ja, jo viņš jau ir visu salicis. Tas ir atkal cilvēka aizsarga mehānisms, šī te, nu, salikšana pa plauktiņiem, lai vienkārši no viņa atkartās. Ne, šajā gadījumā nebija, kad lai no viņa atkartās cilvēks apzināt nāk pie manis un viņš meklē palīdzību. Viņš meklē palīdzību, bet ko es saskatu, kad nobloķējās uz to, ka saliek visu, tur ir arī savu veidu dieva tēls. Dievs ir tāds, jā, Dievs man saka to, jā, un šķiet, ka šeit arī ļoti labi saskarās šī psiholoģija ar garīgo dzīvi, teiksim, tā skatījums uz to, ja psiholoģiskie procesi sasaucās ar garīgo dzīvi, jo kaut kādā veidā cilvēks ir ielicis sev iekšā šajā. Ja? Un arī tāds pats skatījums arī ir uz Dievu. Tur ir dažādi stāsti, tur ir gan vīzijas un tā tālāk. Ja? Es teikšu tā, garīgā dzīve, par to es domāju, arī mēs varētu ļoti daudz runāt, ka garīgā dzīve bieži vien cilvēkam ir tā kā kaut kas tāds ļoti precīzi salikts no ķieģeļiem, pareizs, nepareizs, melns, kas traucē balts, garīgās dzīves attīstībai. Un kas traucē garīgā dzīves attīstībai. Jo nav šī tā spontāniskuma, kurā mēs varam Dievam darīt, ļaut darīt kaut ko negaidītu. Jā, tieši tā. Tieši tā. Un lūk, šeit ir, tāpēc, labi, tu runā kā psihologs, ja, par šo lietu, ja, ka lūk šis narcis, un man ļoti patika tas, ko tu teici, ja, jo mums bieži vien ir šie, uzreiz ir šie vērtēšana, nu, tendence ir tos morāliskos vērtējumus dot, bet jā, kad vispirms skatīties arī uz šo narcisu, nevis morālisku, caur savu tādu morālisku vērtējumu prizmu, jā, bet redzēt, kāds viņš ir, un tad es domāju, arī tev kā psihologam tad palīdzēt viņam saprast, kas ka, lūk, šī ir tā lieta, jā, un šī ir tā lieta, kas traucē viņam, un kas arī traucē apkārtējiem, jā, un tu ļoti labi apzināties to, jā, kā man ir šāda problēma, jā, jā, un tā. Jā, mēs varbūt varētu arī ar klausītājiem saziņu jā. Kādu un šeit. Jā, mums vispār ir tāds plāns, ka nākotnē, tuvajā nākotnē mēs labprāt vēlētos, mēs esam atvērti saņemt no mūsu klausītājiem, no jums zvanus, un jūs varēsiet tieši šajā eterā zvanīt un uzdot kādu jautājumu, vienkārši izteikt kādu savu viedokli par dzirdēto. Mēs esam atvērti šādā veidā komunicēt. Šodien gan mēs piedāvājam jums sūtīt īziņu, ja jums ir kāds jautājums, vai varbūt jūs vēlaties vienkārši ar kaut ko padalīties, varbūt jums ir kaut kas aktuāls no tā, ko jūs dzirdat šeit studijā, tad jūs varat droši sūtīt īziņu uz numuru 266-77-272. Un vēlreiz atkārtošu 266-77-272. Tas ir par īziņām. Ko gribēju? Jā, tātad, ja mēs šoreiz mēs aprobežojamies ar īziņām. Jā, piedodiet, kad nav iespējams šoreiz piezvanīt, jo mēs vienkārši apgūstam un mēs centīsimies apgūt arī šīs tehnoloģijas, lai cik tas šķistu dīvaini, bet man liekas šeit arī, kā tu runāji par šīm smadzenēm, jā, un par šīm saitēm, tur ir vajadzīgs laiks, jo es arī sevi esmu pieķēris, ka to, ko es kādreiz apgūju ļoti ātri, tas man iet lēnāk. Bet atkal citās lietās man šķiet, ka ir kaut kas, ko es apgūstu ar vien labāk, un tas ir arī šī domāšanas māksla. Ja. Tā kā tas ir tas, ko tu teici, ja, par šo ar laiku, jā, zūd varbūt šī spēja tik ātri apgūt un varbūt lēnāk kaut ko mācamies, bet, teiksim tā, mēs nekļūstam ar to dumjāki. Jā. Un būtībā viena gudrības pazīmēm ir arī tas, ka mēs apzināmies savu
ierobežotību. Tev arī bija tagad kaut kas vēl sakāms? Jā, es nu, tātad par to jā, īsumā ieskicēšu, kā veidojas mūsu uztvere. Kā es jau minēju, jā, tad pirmais ir tas ģenētiskais moments, jā, kad mūsu vecāku gēni ietekmē to, kā mēs veidosimies nākotnē kā personība un kā mēs jau veidojamies būdami embrijs, jā, būdami maz bērniņš mammas vēderā. Un tad, kad mēs piedzimstam, mūsu psihe, viņa sāk veidoties un ir dažādas fāzes, kurās mūsu psihe, kā viņa attīstās. Un šeit ir interesanti tas, ka mūsu psihe, viņa ir ļoti dinamiska, jā, tas nozīmē, ka mūsu psihe nav nekad tāda brīža, kad viņa kad viņa vienkārši apstātos un mēs paliekam tādi, kāda mēs esam. Visu laiku notiek kaut kāda dinamika, jā. Mēs redzam, ka dabā ir dinamika, ir rudens, ziema, vasara, pavasaris, tāpat arī psihē, jā. Mēs piedzīvojam dažādas emocijas, mēs piedzīvojam prieku un skumjas, entuziasmu, mēs piedzīvojam kaut kādu, varbūt, bēdu brīžus, kur mums gribas paraudāt, mēs gribam pabūt vieni, jā, spēka pieplūdumu un tā tālāk. Tas varētu to, ka mūsu psihe ir dinamiska. Nu, lūk, un tātad mūsu psihe viņa attīstās dažādās fāzēs. Un tad, kad mēs esam pavisam maziņi, mūsu psihe, jeb smadzenes, viņas darbojas tādā primitīvā un viņa darbojas tādā, kā bija tas vārds, kad mēs automātiski kaut ko vēlamies, varbūt tu vari atcerēties to vārdu tagad man palīdzēt, instinktīva, jā, tad mūsu smadzenes darbojas tādā instinktīvā veidā, un, piemēram, bērniņš grib ēst, ja viņš sāk raudāt, viņš zin instinktīvi, ka viņam ir jāraud, un tu it būs mammas piens, jā, ja viņam kaut kas sāp, viņš raud, jā, un viņam uzreiz vecāks nāk klāt un palīdz, un tad tas pirmā fāze ir, piemēram, no piedzimšanas līdz 3 gadiem, kad bērns pierod pie mammas krūts, jā, tā viņam veidojas tā zīdīšanas spējas, un tā viņš trenē gan savas lūpas, gan savu mēli, viņš tātad pierod pie mammas smaržas, viņš jau zina pēc smaržas, kur ir mamma, jā, kad ir mamma klāt, un tā bērna veidojas tā piesaista. Un, piņemsim, ja mamma ir pret bērnu izturējusies ļoti pavirši, un atstājusi bieži vien tādā emocionālā novārtā, tad šī piesaiste viņa jau ir sabojāta, jā. Vai pieņemsim, ja mamma ir piedzīvojusi ļoti spēcīgus pārdzīvojumus, un ja to visu turējusi sevī, tad arī hormonālā līmenī tas kaut kādā veidā paliek viņas pienā, krūts pienā, un bērns barojoties, viņš arī, nu, savā ziņā uzņem kaut kādā mērā to stresu, jā. Tas ir ļoti smalki, bet tā doma ir, kad no 1 līdz 3 gadiem veidojās tāda pirmā piesaiste bērniņam, un tas, kā veidojas šī piesaiste, noteiks lielā mērā to, kā šis bērns pasaulē pēc tam veidos attiecības ar līdzcilvēkiem un pats galvenais ar sevi, jo tas, un šis ir ļoti svarīgs moments, tas, kā mēs veidojam attiecības ar citiem, tas ir kā loks, jeb spogulis tam, kā mēs uzvedamies attiecībā pret sevi. Ja mēs, piņemsim, esam ļoti kritiski, bieži vien apsūdzam kādu turam aizdomās, tad mēs īstenībā izturamies tā pret sevi. Mēs turam sevi aizdomās, mēs sevi kritizējam, mēs sevi nepieņemam. Līdz ar to, tas, kā mēs veidojam attiecības ar citiem, tas ir brīnišķīgs spogulis, durvis, loks, var savu kā to grib, kas parāda to, kā mēs veidojam attiecības ar sevi, jā. Nu, lūk, un tātad ir tās attīstības fāzes no 1 līdz 3 gadiem, tad no 3 līdz 6 gadiem un tā tālāk un tā tālāk. Mhm. Jā, bet tā galvenā doma ir, ka mūsu psihe, viņa ir dinamiska, viņa laiku attīstās, un jā, ir svarīgi, ka mēs ļaujam savam smadzenēm un psihei attīstīties. Un šeit vai arī tad mēs varam runāt arī par to, kā mēs apgūstam, iegūstam spēju arī uzticēties. Jā, jā. Jo ir šies, tagad mēs ļoti daudz dzirdam to, ka neusticās mediķiem, neusticās mm-hmm. valdībai un tā tālāk. Es ceru, ka mēs arī kaut kādu, nezinu, vai tas šodien izdosies vairs, bet arī tieši par šiem neusticēšanās mehānismiem un kas un kāpēc tā noteikti parunāsim. Bet es domāju, ka arī šeit jau pats cilvēks arī neapzinās, no kurienes viņā nāk tas, ka viņš vienkārši viņam ir ļoti grūti uzticēties. Un, viņš, mm-hmm. un atkal viens tāds šķiet tāds paradoks, ja, ka viņš neusticās vienam, bet viņš uzticās tiem un
Man arī tagad pēkšņi ir ienācis prātā, kā varētu arī, ko mēs runājam, kā šie mehānismi darbojas, ja viņš uzticās tiem, kuri apgalvo, lūk, tie melo, bet es esmu tas, kurš saka patiesību, un man šķiet, ka šeit mēs arī, ka tam cilvēkam vēl vairāk uzkurina to neusticēšanos, un tad ir viens, kas tādu ļoti vienkāršu patiesību stāsta, lūk, tie melo, tie tev grib nodarīt pāri, ja, un, bet es esmu tas, kurš zina. Un kaut kā tu pieskāries. Tā ir tāda jau grandiozitāte, ja, kad es sevi paceļu. Jā. Labāk. Jā, bet es domāju, ka šeit mēs varētu arī kādreiz parunāt, un es domāju, mēs līdz arī tam nonāksim, jo es domāju, ka cilvēkiem ir ļoti svarīgi mācīties tomēr arī uzticēties, un, bet uzticēties gudri. Uzticēšanās tas nenozīmē naivums vai muļķībā. Uzticēties gudri. Un arī ļauties riskam. Jā, un runājot par uzticību, manuprāt, tas ir ļoti tāds nopietns un grūts darbs, kā mācīties uzticēties citiem, jā, un tā skaitā Dievam, jo pieņemsim cilvēks, kurš nemāk uzticēties, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņš ir piedzīvojis savā dzīvē to, kad pirmās viņa aprūpes personas vai vecāki, pēc tam skolotāji vai treneri, cilvēks, kas to cilvēku audzināja, viņi ir kaut kādā veidā likuši tam cilvēkam zaudēt šo te spēju uzticēties. Ja? Šī te spēja uzticēties viņa tika pazaudēta. Ja? Un tāpēc cilvēkam veidojas tālāk šis te domāšanas veids, ja paterns, ja? Ka viņam ir grūti uzticēties. Un tad, kad viņam ir jāuzticās, nu pieņemsim, cilvēks nāk pie ticības, un viņam saka, tev ir jāuzticās Dievam. Un viņš grib, bet nevar. Ja? Un jo viņam uzticēšanās saistās ar kaut ko bīstamu, uzticēties nozīmē, ka viņš kļūst ievainojams, ja? Un atvērt savu sirdi un atkal piedzīvot to, ka mani kāds ievainos, tad cilvēkam ir bīstam, tad viņš sāk dažāda veidā aizsargāties, ja? Un tāpēc es domāju, tas uzticēšanas moments, tas ir tas, uz ko mums jāiet, tas ir tas dziedinošais moments, bet kā tik līdz tam, tur vajag tā solīt pa solītim, jo, lai neizdarīt savu sāpēc. Es domāju, tagad mēs varam paņemt atkal kādu muzikālu pauzīti, un tad turpināsim. Oh,
Turpinām sarunu par domāšanas mākslu, par domāšanas praksi, par domāšanas prasmi, un mēs jau ar Jāni te Jānis pastāstīja par to, kā veidojās šī uztvere bērnībā par piesaisti. Par piesaisti pie mātes, arī par to, kā mums rodās problēmas uzticēties. Un tad, kad tu runāji par šo problēmu uzticēties, ir vēl viena lieta, kas man šķiet arī, ka mēs, nu, varbūt arī tagad varu parunāt, tā ir par to, kā mums uzturēt to, lai cilvēki ticētu mums pašiem. Jā. Un atkal te ir viena tāda ļoti svarīga lieta, ko es dzirdēju. Es arī pieminēju to pašu lampa, šo sarunu festivālu. Un tur bija arī viena saruna, arī tieši par šo Covid laiku. Un tur runāja viena no runātājiem, tur bija dažādi, tur bija komunikācijas speciālisti, žurnālisti, mediķi, runāja par to, kur ir šī problēma, piemēram, par, kāpēc ir neusticība, daļā sabiedrības ir neusticība valdībai. Jā. Tas ir tas, ka nav konkrēti izskaidroti lēmumi. Un teiksim, kad ir bieži vien tiek pieņemti lēmumi par kaut kādu rīcību attiecībā uz šo Covid laiku, bet netiek izskaidrots to, ka lēmuma pieņēmējiem pašiem nav līdz galam skaidrs. Viņiem nav līdz galam skaidrs, ka vai tas lēmums, ko viņi ir pieņēmuši, būs efektīvs vai nebūs. Un lūk, šeit ir šīs pretrunas gan tur par masku nēsāšanas efektivitāti, par uzvedību, par distancēšanos un tā tālāk, ko mēs zinām. Ja? Un, teiksim, man pašam personīgi ar šīm lietām problēma nav bijis, jo es zinu, tur ir šie cilvēciskie faktori, mēs līdz galam nezinām, viņi arī līdz galam nezin, un es saprotu, kā šīs lietas darbojās, un arī kāpēc šie lēmumi tiek mainīti. Nu, lūk, kaut kas varbūt nav efektīvs, nu, tiek darīts cits, bet lūk, šī problēma, kā tur skaidroja arī to, ka šī problēma, kāpēc sabiedrība neusticās, ir tā, ka netiek izskaidrots, netiek pateikts tas, ka mēs līdz galam nezinām, vai šis paņēmiens būs efektīvs, vai viņš nesīs tos rezultātus, ko gaidām, vai viņš nenesīs. Un ka vajadzēja to izskaidrot, tāda būtu sabiedrībai daudz lielāka uzticība. Ko es ar to gribu teikt? Arī kā vecāki vai bērni, vai vienalga, vai kā psihoterapeits, vai man piemēram, kad cilvēks arī atnācis pie manis, ir bijis uz garīgo sarunu, viņš man ir uzdevis kādreiz ir kaut kādu jautājumu tīri par to, ko baznīca saka par šādu situāciju. Jā. Ja. Es saku, nu, es tev nevaru sniegt atbildi, bet tas ir, vajadzētu tomēr paskatīties, saku, paņemsim kopā, ieskatīsimies katehismā, un mēs ieskatāmies katehismā un meklējam. Ja. Es meklēju kopā ar šo cilvēku, un es domāju, ka šī ir arī tā komunikācijā ar sabiedrību un komunikācijā divu cilvēku starpā, ir arī ļoti svarīgi tomēr nevis teikt, dari tā, jā, un viss, jā, bet arī cilvēkam pateikt, pamēģini tā darīt. Es nezinu, vai tā būs efektīva, bet darīsim tā. Jā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka arī atzīt, ka mums nav atbildes uz visiem jautājumiem, un bieži vien viņas ir ļoti komplicētās situācijās, mēs nonākam. Un šeit mēs varam arī atgriezties, arī, teiksim, tas, kas notiek vecāku un bērnu attiecībās, ka kādreiz ir kaut kādi jautājumi, ja kur vecākiem varbūt baili ir pateikt, ka kaut kādās lietās varbūt viņi nezin. Viņi stiprais tēts vai stiprais mamma izrādās, ka viņš ir svārstīgs. Un tas pats ir arī šajās cilvēku attiecībās. Šajās cilvēku attiecībās nevis norobežoties, jā, bet pateikt,
būt skaidri, es šo lietu zinu, to darīsim, šo lietu es nezinu, kāds būs rezultāts, bet darīsim to kopā. Nevis teikt, dari tā. Dari tā, jo man liekas, tā, jo tā ir pareizi. Jā. Tā ir viens, tā ir viena no tādām lietām, kas man arī ienāca prātā un kas tā ļoti, ļoti, ja nav šīs, teiksim, laulāto starpā, mēs ne, tas ir vesels piedzīvojums laulības dzīve un mēs katru dienu atklājam otrā laulātajā, bet mēs kopā ejam šo ceļu. Un ja mēs apzināmies, ja mēs apzināmies arī šīs lietas, ka mums ir kādreiz kaut ko grūti izteikt, mēs pat neprotam izteikt, ko mēs jūtam, tad mēs varam iet kopā šo ceļu. Bet ja mēs sākām teikt tādā, dari tā, tas patiesībā iedod ļoti lielu distanci, un cilvēkam, kas no šī dari tā, un tālāk vēl seko šīs vilšanās, arī es domāju, kad ļoti ietekmē šo uzticēšanās spēju. Jā, jā, es tev piekrītu, un tas, ko es vēlos papildināt, ir tas, ka... Jā, principā mēs varam skatīties uz valdību kā tādu vecāka metaforu, kas savā ziņā valdība reprezentē metaforiski arī tādu zināmu vecāku mūsu dzīvē. Jā? Un, un arī mums ir attiecības ar valdību. Jā? Un tā kā es jau biju minējis, ka valdība reprezentē tādu vecāku metaforu, ka tas ir kā vecāks, jā? Tad nu, tās attiecības viņas, protams, būs... tādas intensīvas, jā, viņas būs gan komplicētas, kaut kur arī labas un pozitīvas, par kaut ko mēs pasakamies valdībai, par kaut kas mūs neapmierina, bet es nesen skatījos raidījumu, kur bija veikta tāda aptauja par to, kāpēc, pieņemsim, Dānijā cilvēki ļoti uzticās valdībai, jā, un, un tur bija teikts, ka arī Dānijā ir daudz cilvēki, kuri kuriem var personīgi nepatikt kaut kāds tur politikas premjers un tā tālāk, bet viņiem jau no bērnības ģimenē vecāki māca tiem bērniem, ka jā, varbūt tur nesēš labākais indivīds tanī valdībā, jā, bet viņš grib par tevi parūpēties, jo tu maksā lielus nodokļus un viņš tev par to grib atmaksāt atpakaļ. Ir savstarpēja sadarbība. Un tiem bērniem tiek jau iemācīts, kad lūk, tu vari paļauties uz to, ka tad, kad tev būs slikti, valdība nevis tev uzgāzīs vēl vienu, jā, akmeni virsū, bet viņa tev palīdzēs, jo tu viņai rūpi, viņa nevar bez tevis, tu nevari bez viņas. Un man liekas, kad jau bērnībā, ja, sāk, ja, ja tiek ielikti šādi pameti, tad arī veidojas savādāk tā attieksme pret valdību un arī, nu, valdība veidojas tā attieksme pret, pret sabiedrību, jā. Tāpēc es domāju, ka arī tas, kā mēs skatāmies uz valdību, savā ziņā parāda, kā mēs skatāmies uz viņu kā uz tādu zināmu vecāku mūsu dzīvē, jā. Un, jā. Kaut kā tā. Jā, man vēl viens nāk, es mēģināju šodien atrast, bet diemžēl neatradu, bet viens arī no, no, vai tas ir bija kāds žurnālists vai kāds speciālists, kāds pētnieks vēl runāja par šādu lietu, ka tas ir šis padomju okupācijas laika mantojums, ka tas ir arī atstājis ietekmi, jo es esmu uzaudzis, nu, 91. Gads, ja, tad, kad, tā, kad vispār oficiālā, kad bija šī neatkarības pasludināšana un man bija toreiz 26 gada nepilnī, jā. Un es esmu uzaudzis būtībā arī šai pie šī padomju okupācijas režīmu, un ka lūk šiem cilvēkiem, kas ir dzīvojuši, viņi apzinājās, ka partija valdība sludina vienu, bet tas neatbilst realitātei, un kad arī kaut kas tas tāds ielikts ir neusticēties, neusticēties, un diemžēl jāsaka arī tagad visi šie korupcijas skandāli un viss, ko piedzīvo, tas jau tikai vairāk un vairāk grauj šo autoritāti. Jā. Jā. Un atkal es varētu no savas puses pateikt, tas tomēr nav padomju režīms, un, un, un mēs varam būt daudz ko pateicīgi, un, un tomēr mums ir tā iespēja daudz ko ietekmēt atšķirībā no padomju laikiem. Jā, pa to arī varētu parunāt, ja kā, kā mēs paši ietekmējam šo sabiedrību, bet kaut kas ir palicis vēl tai paaudzei,
manai paudzei, kas ir vecāki, vecāka paudze arī šīs, šī neusticēšanās no tā valdība melo. Un man nāk prātā vēl viena lieta ar tiem cilvēkiem, kas strādājuši ar bēgļiem, un es nezinu, varbūt arī tas izskanē pie manis šeit pirms dažiem gadiem raidījumā. Mm-hmm. Es aicināju arī, kas strādā ar bēgļiem, ka piemēram tie bēgļi, kas ir no Āfrikas valstīm, no, kur ir dažādi režīmi, kur ir vajāšanas, viņiem arī ir ļoti grūti dzīvot Eiropā, uzticēties šim sociālajiem darbiniekiem, jo tā ir valsts, un mm-hmm. valsts ir korumpēta jau pēc būtības, mm-hmm. viņa izpratnē. Policija ir korumpēta un vardarbīga jau pēc būtības, viņa izpratnē, un viņiem ir vieglāk kontaktēties ar kaut kādu personu individuāli, nekā ar kaut kādas iestādes, valsts iestādes darbinieku. Visdemokrātiskākajā valstī viņiem būs grūti kontaktēties, tāpēc, ka viņiem ir uzskats, viņiem ir pieredze, ka valsts tas ir kaut kas represīvs, kaut kas Jā. Korumpēts, kas galvenokārt grib viņiem darīt pāri. Tā viņi arī redzēs visdemokrātiskāko valdību. Jā, viņiem būs ļoti grūti uzticēties. Jā, un tieši es ar cilvēkiem šeit, Es arī šeit runāju, bet vai tā bija man individuāla saruna vai šeit radio, to es vairs neatceros, bet lūk, šādi šie fakti ir. Jā, es redzu, ka mūsu redījums tojas noslēgumā, neredzu, ka būtu kādas... Nu, varbūt vēlreiz varam nosaukt to numuru izziņu, jūs kāds atsūtīsiet, ja atsūtīsiet, tad mēs paspēsim arī... Jā, jau kāds jautājums, jā. Bet vēl kādu lietu es mazlietiņi gribētu pateikt. Es gribētu ieteikt mājas darbu iedot, ko es nekad neesmu tādu darījis, mm-hmm. bet cilvēkiem ir internets, jo kaut kā ļoti, ļoti man iepatikās tas, ko es šodien noklausījos. To numuru nosaucam un tad. Jā, numuru, tā tad nosauc to numuru. Numurs tātad īziņai studijā būs 266-77-272-266. 77272. Jā, tātad, un es vēl kādu, ko es arī gribēju sākumā varbūt arī piebilst, un arī tev, Jāni, bija šī ideja jautum, kad mēs sarakstījāmies komunikāciju, savstarpēju komunikāciju, mēs tiešām ceram, ka mums būs iespēja arī sazvanīties, un... No šī raidījuma, jūs, dargie radio klausītāji, kas jums varbūt ir uzrunājis, jūs variet droši rakstīt nākamajā raidījumā, un es domāju, ka tā arī būtu tāda ļoti laba komunikācija, jo mēs arī šeit runājam ar pašu radio direktoru Pēteru Skudru pirms kāda laiciņa, ja kad būtu ļoti labi arī kad cilvēks uzreiz varbūt viņam nav šis nobriedis, ja tāpat kā runājot vienalga vai par pāvesko vai šeit, ja, bet cilvēks pēc kādu laiku viņam ienāk kaut kā prātā, viņš grib kaut kādu savu domu izteikt vai grib uzdot jautājumu, tad lūdzu arī kaut kādas atsauksmes, kas ir jūs variet droši nākamajam raidījumam ar pifiksēt un sazināties ar nākamajā raidījumā, bet tas tāds humora pēc, nu, ka es nevienam nespiežu, bet tāds ieteikums man ir, kas man sasaucās ar šo raidī, ar to, ko mēs šeit runājam, vismaz man tā šķiet. Es nezinu, vai tu, Jāni, esi redzējis, bet es noskatījos tiešām šodien šo diskusiju, un tas ir YouTube, var ievadīt meklētājā lampa 2021, trauksme un domāšanas kļūdas. Jā. Un tur ir ļoti labi, man šķiet arī, ja tu, Jāni, arī varbūt noklausīsies, Tur ir arī ļoti labs skaidrojums par trauksmi, kas starp citu arī sasaucās, tu izstāstīji jau to, ko, arī par ko tu runāji viendaļ, kā cilvēks, nu, kā viņš kā bērns, kā mazs, kā viņš veidojas. Mm. Jā. Bet tur ir arī ļoti labs skaidrojums, ir no, daudz no tā, ko mēs šeit pārunājām, un es domāju, ka ir ļoti, ļoti vērtīgi arī, to noskatīties, tas tāds man, nu, no manas puses, ja, ko es tādu, kas, es domāju, cilvēki tā vēl ļoti uzmanīgi noskatīties, jo YouTube arī viena tāda iespēja ir arī nopauzēt un pierakstīt kaut kādas domas, kas ienāk prātā. Tā ir tāda ļoti liela dāvana, ko Dievs ir devis tas cilvēkiem šo talantu izveidot, attīstīt šīs tehnoloģijas, Un vēl viena lieta, ko mēs varbūt varētu arī noslēgt šo raidījumu, tas ir,
Ar lūkšanu. Jā, ar lūkšanu brīnišķīgi. Un tāda bija Jānim arī ļoti brīnišķīga ideja, ka mēs varētu noslēgt ar lūkšanu, un es domāju, ka mēs varētu šoreiz tiešām palūkties. Jā, mūsu tā doma ir, ka mēs centīsimies iepraktizēt katru redījumu beigās lūkšanu, lai noslēgt redījumu ar lūkšanu. Jā, tad varam lūkties. Mīļais, bez tās mēs tev lūdzam. Esi klātesošs mūsu dzīvē. Esi mums blakus. Vadi mūs. Un palīdzi mums atbrīvoties no visa, kas mums traucē dzīvot savu dzīvi. Palīdzi mums atbrīvoties no visa, kas mums nosedz mūsu tās ceļazīmes, kuras tu esi licis mūsu sirdīs, mūsu domās. Palīdz mums atbrīvoties no visa, kas mums traucē saklausīt tavu balsi, kas mums traucē saklausīt patiesības balsi. Un esi mūsu skolātājs arī mūsu domāšanas mākslā, jo tavs gars, tavs svētais gars ir arī gudrības gars. To mēs lūdzam caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Āmen. Tad, dargie radio klausītāji, tātad uz tikšanos nākamajā reizē un turpināsim, es domāju, ka mēs turpināsim arī šo tēmu, jo kā jau mēs runājām, tur var runāt daudz, un mēs tiešām priecāsimies, ja jums būs kaut kas sakrājies, kaut kādas jūsu pārdomas par šo dienu vai par to, ko mēs šodien runājām, vai kādas domas, vai kādi jautājumi, mēs labprāt uzklausīsim un ceram, ka mēs arī sāksim atbildēt uz telefonu zvaniem. Mm-hmm. Apgūsim šīs tehnoloģijas. Jā. Un mēs taču galu galā arī protam kaut ko. Jā. Un protam mācīties. Jā. Jā, droši varat rakstīt par psiholoģiju jautājumus. Mēs nākamajā reizē, domāju, arī runāsim, ieskicēsim par zemapziņu un runāsim arvien, attīstīsim šo tēmu. Tā kā, paldies. Lai mūs visus pavada Dieva žēlastība šajā nedēļā. Amen. Mīlestība un patiesība. Kādas saites tās vieno? Mēs esam cieši saistīti, pirmkārt ar sevi, ar savu būtību, un arī ar pārējo pasauli, ar līdzcilvēkiem, ar sabiedrību. Kur ir mūsu vieta šajā pasaulē? Kā mums katram atrast savu patieso aicinājumu un vietu? Kā sasniegt savas dzīves piepildījumu, mīlestību? Kādi šķēršļi gan mūsu sirdī un prātā sastopamie, gan ārējie aizķēso mūsu ceļu pie Dievu? Šie jautājumi ir mūsu dzīves sastāvdaļa,